Saspringta gaisotne aizvadītajā piekdienā valdīja Pļaviņu novada ģimnāzijā. Četras vidusskolas klašu komandas sacentās par erudītākās klases titulu konkursā Erudīts, kas skolā norisinās katru gadu un jau kļuvis par vienu no iecienītākajām skolas tradīcijām. Konkursam Pļaviņu novada ģimnāzijā ir tiešām ļoti sena vēsture. Tas mums ir tāda laba skolas tradīcija. Un katru gadu pavasarī, pirms pavasara brīvdienām, mēs to arī organizējam. Konkursa galvenais mērķis ir noskaidrot, kurā Pļaviņu novada ģimnāzijas klasē mācās erudītākie vidusskolāni, bet tas, protams, nav vienīgais mērķis. Pasākums attīst arī skolēnu sadarbības prasmes un radošo domāšanu, jo komandām ir ne tikai jāparāda savas zināšanas mācību priekšmetos, bet arī jāizpaužas dažādos radošos uzdevumos. Piemēram, literatūras uzdevumā vajadzēja uz vietas iestudēt lugas fragmentu, ko katra komanda izlozēja tikai dažas minūtes pirms uzstāšanās. Mākslinieciskais talants bija nepieciešams arī maiturības uzdevumā, kurā skolēniem vajadzēja parādīt spējas ēdiena dekorēšanā. Savukārt uzdevumā, kam augstāks, komandas mēģināja no parastām papīra lapām izveidot visaugstāko torni. Radošais konkurss, kur vajadzēja uzbūvēt augstāko tā kā celtnē no papīra, tas arī bija diezgan sarežģīti un vajadzēja pielietot fizikas zināšanas. Tomēr vissarežģītākie dalībniekiem šķita rakstiskie uzdevumi, kuru risināšanā bija nepieciešamas zināšanas visdažādākajās dzīves jomās. Tā kā mēs jau trešo gadu piedalāmies, tad jau mums ir pieredze, tad jau ir vieglāk nekā pirmajā gadā. Kas šovakar bija vissarežģītākais? Man vissarežģītākais bija tests. Jo bija daudz jautājumi, uz kuriem es nezināju, man vajadzēja paļauties uz komandas biedrinēm. Konkursa uzdevumi likās grūti arī komandu atbalstītājiem, kuri konkursā nepiedalījās, bet aktīvi juta līdzi saviem klases biedriem. Es atbalstu mūsu 11. klasi, veicas varbūt šobrīd slikti, bet es ceru, ka viņi uzvarēs tomēr, jo mūsu visas cerības ir ar uzvaru. Un es ticu viņos spēkos. Kādi vispār konkursā šķiet jums personīgi šie jautājumi, viegli vai sarežģīti? Es negribētu uz tādiem atbildiem, man tiešām sarežģīti liekas. Es atbalstu 12. Klases resnos putnus, un es domāju, viņiem ļoti pagaidām veicas, jo pagaidām viņi pēc punktu skaita ir pirmā vieta, un par to man ir ļoti liels prieks. Kādi jūsuprāt izskatās šie tie jautājumi, viegli vai grūti pēc jūsu domā? Tas ir atkarīgs kā kurš, jo, piemēram, vēstures, manuprāt, ir ļoti grūti, un matemātikas, bet, piemēram, kā sākumskolas jautājumi, tie jau bija daudz vieglāki. Lai gan konkursā dalībniekiem viegli negāja, pasākumu viņi vērtē kā ļoti interesantu un noderīgu. Mums tiešām patīk un ir erudīti jautājumi un viss ir forši. Kā vērtē kopumā konkursu? Konkurss izdevies šogad, ļoti izdevies. Konkursa žūrija, skolas pedagogi pēc katra veiktā uzdevuma ļoti operatīvi apkopoja rezultātus, tādēļ drīz vien pēc konkursa beigām bija zināmi uzvarētāji. Šogad par erudītākajiem Pļaviņu novada ģimnāzijas vidusskolēniem kļuva 12. Klases komanda Resnie Pūtni, kas balvā saņēma grāmatnīcas dāvanu karti 30 eiro apmērā. Dāvanu kartas iepirkumiem grāmatnīcā saņēma arī 2. Un 3. Vietas ieguvēji, 12. Klases komanda Rubeņi un 10. Klases komanda Vektori. Sandra Pēgļkāne, Vladimirs Baltans, Vidustaugavas televīzija.